Nākamais sižeta varonis ir ne tikai čempions, bet arī labs draugs un spilgta personība. Gluži tāpat kā cilvēki, lielie un graciozie dzīvnieki, zirgi, ir katrs ar savu raksturu, darba spējām un talantiem. Nu, cilvēkiem gan jau patīk, kad ir viņam zirdziņš, pie kura viņš var atbraukt, viņu papajāt un papriecāties. Zirgs nedusmojās nekad. Tu vienmēr varbūt slikts garastāvoklis, tu atnāc papajā, viņš tāpat vienmēr gaida, ka viņam iedos cukuru un paglaudīs viņu. Un vienam ir otram ir tikai labums, un ja viņš vēl startē sacensībās un dabūna kaut kādas labus rezultātus, tad tas prieks vēl lielāks. Kādam veiksmīgi padodas palīdzēt lauku saimniecībās, kādam vilkt ragavas un ratus, citiem labākie rezultāti ir skaistajā iejāde sportā, bet vēl kādam lieliski padodas pārvarēt augstus šķēršļus. Tieši tāds ir Landors. Azartisks cīnītājs, zirgs, kurš tieši pirms gada ar Latvijas labāko jātnieku seglos, uzstādīja jaunu Latvijas augstlēkšanas rekordu, pārlecot 215 centimetrus. Un tad tā kā mēs solījāmies, ka mēs leksim augstlēkšanu, tad Landors bija tas, kuram jālec. Nu? Un viņš lec arī. Jātnieks Dainis Ozols skaistuli Landoru trenē jau teju 5 gadus. Un par zirgu saka tā, ja viņš negribēs, tad arī neliks. Izlēc Igaunijā vienas sacensības ļoti labi, un mums bija jābrauc uz Maskavu sacensībām, un es teicu, ka es viņu arī paņemšu līdzi, un viņš man tur sastrādāja kuriozes, viņš tur negribēja lekt. Bet to, ka Landoram vislabāk padosies tieši augstlēkšana, jātnieks sapratis pēc rikšotāja uzvedības. Dainis mums atklāja, ka Landoram pārvarēt barjeras skrējienus, jeb jātnieku valodā tā sauktos maršrutus, esot garlaicīgi. Tad zirgs izspēlējot visādus pigorus un pusi barjeru apgāžot. Viņš laikam ir igaunis. Viņš Igaunijā lec. Igaunijā viņš vairākas dienas izlikt arī negāžot to šķēršus, bet citur nekur vēl nav izdevies. Arī grandiozās sacensības, kurā zirgs uzstādīja Latvijas rekordu, norisinājās tieši Igaunijā. Nu, es par to kā tā arī domāju, un tajā dienā nemaz tā nesapratu, ko es pārliecis. Pēc tam tikai sāka runāt, ka 2015 tas nav. Nu, ir gadi, kad nav pārlikt tādi augstumi nekur pasaulē. Un par saviem panākumiem jūtas lepnas nevien jātnieks Dainis Ozols, bet arī dzen pats stāltais augstlēcējs.